Re, viss ēters ir te! KVV Liepājas Metalurgs šonedēļ paziņoja par vēlmi iekonservēt ražošanu. Viens no iemesliem, kādēļ uzņēmums nav rentabls, ir augstās elektrības cenas. Pērn jūlijā valdība pieņēma noteikumus par elektrības rēķina samazināšanu lieliem ražotājiem, bet līdz šim tos nav izdevies saskaņot ar Eiropas komisiju. Lai tas notikt, Briselē prasa Latvijai pārskatīt atbalstu pašmāju elektrības ražotājiem, kuru subsidēšana kļūst aizvien smagāks sloks. Šāk Matīs Arnicāns. Šīs skaidas un koki tiks saspiesti granulās un gandrīz viss nonāks Dānijā un Lielbritānijā, lai ogļu spēkstacijās palīdzētu ražot elektrību. Šeit Inčukalnā ir viena no ražotnēm Eiropā lielākajam granulu izgatavotājam, igauņiem piedarošajam Granulu Invest. Liels ražošanas apjoms ļauj sasniegt pašu radītā elektrību. Blakus ražotnē ir divas elektrības un siltumstacijas. Ja vienas lielākas stacijas vietā uzceļ divas mazākas, uzņēmums iegūst valsts atbalstu un biznesa atmaksājas. Latvijā subsidē gandrīz visu elektrības ražošanu. Arī šīs abas stacijas atbalsta tik viens Latvijas iedzīvotājs un uzņēmējs, maksājot tik mēnešu elektrības rēķinu. Valsts politika paredz no elektrostacijām pirkt elektrību par cenu, kas ir būtiski augstāka nekā elektrības cena biržā. Elektrības patērētāji pērn elektrības ražotājiem virs tirgus cenas un par uzstādītajām jaudām samaksājuši 225 miljonus eiro. Gandrīz divas trešdaļas no šīs naudas saņēma gāzes elektrības un siltumstacijas, mazāko daļu – atjaunojamo resursu izmantotāji. Subsīdiju griesti nebūtu nav sasniegti. Atļaujas jaunām spēkstacijām vairs neizsniedz, bet savulaik izsniegtas vairāk nekā vajag Latvijas patēriņam. Un visas plānotās stacijas vēl nav uzceltas. Mājsaimniecību un uzņēmumu elektrības rēķinos atbalsta maksa pēdējos gados turēta 2,6 centu apmērā par kilovatstundu. Dārgāks elektrības iegādi valsts finansē no Latvenergo dividendēm, pērni 77 miljonu eiro apmērā. Elektrības ražotājiem arī uzlikts īpašs nodoklis. Līdz ar to cerēt atbalstu summa samazinājusies. Granulu Invest, kas Latvijā ieguldījuši 250 miljonus eiro, uzskata, ka spēles noteikumi ir būtiski mainīti. Kad mūsu Granulu Invest grupa plānoja investēt koģenerācijas stacijā, piemēram, paņemsim Laukalnes koģenerācijas staciju, tad plānotais atmaksāšanas termiņš bija 7 gadi, bet pie šī brīža situācija, kas pašlaik ir valstī, šis termiņš ir pieaudzis līdz 20 gadiem. Tas, kad jau apstiprinātām konkursa uzvarētām investīcijām tiek mainīti nosacījumi par ieņēmumiem, tas rāda ļoti nepareizu priekšstatu nākotnes investoriem. Taču subsidētā elektrība sāpīgi iespēr lieliem ražotājiem, kuru elektrības rēķinos atbalsta ailītēs grozās arī miljonu eiro. Konsultants elektrības jautājumos neredz citu iespēju, kā samazināt atbalstu maksājumu spēkstacijām. Ja runā tur, kas ir taisnīgi un kas ir netaisnīgi, tad varētu drīzāk teikt, ka nu, tā ir tāda liela dāvana līdz šim bijusi. Ņemot vērā, ka galu patērētāju maksājums ir nofiksēts pašreiz jau vairākus gadus, tad šī te izmaksa, ko valsts budžetam ir jākompensē, vai tās būtu Latvenergo dividendes vai kādi citi ieņēmumi, viņa pieaug ar katru gadu. Un tā kā šis te skaitlis pašreiz tuvojās vai iespējams jau ir pārsniedz 100 miljonus eiro gadā, tad tā ir ļoti nopietna summa, lai sāktu izvērtēt, vai vispār visas dividendes to spēja kompensēt. Valdošā koalīcija jau gadiem sola, ka lieliem elektrības patērētājiem būs atlaide. Pašlaik ražotājiem Latvijā cenas ir augstākas nekā piemēram Igaunijā, Polijā, Čehijā un arī Skandināvijā. Liepājas Metalurgs grasās bankrotēt otro reizi, atlaide tā arī nesagaidīs. Valmieras stikla šķiedra nolēmusi paplašināt ražošanu ASV, kur elektrība lētāka. Valdība pērn jūlijā pieņēma attiecīgus noteikumus, bet Eiropas komisija tos nesaskaņo. Briselē grib, lai Latvija maina subsīdiju politiku. Ieteikums ir maksāt tik, lai ieguldītā kapitāla atdeve nebūtu lielāka par 9-12%.
pirmā skēma, ko ir piedāvājusi Eiropas komisija, viņi aicina izvērtēt tā saucamo kapitāla atdevi šajos te biznesa projektos. Ko tas nozīmē tādā dabā? Tas nozīmē, ka mums ir jāpārskata katra atsevišķā investora investīcijas, tad ir jāsumē tam klāt banku aizdevumi, bet savukārt jāatņem atpakaļ Eiropa, jānoņem nost ir Eiropas dažādās atbalsta formas un jāsaprot, cik daudz šis te uzņēmējs nopelna šajā te projektā. Kompānijā Granul Invest uzsver, ka atjaunojamā enerģijā jāizmanto cita matemātika. Ir mazināta atkarība no dabas gāzes, radītas darba vietas īpaši reģionos un attīrīti meži un lauki no krūmiem un zariem. Senāk bija tā, ka mišstrādātāji zaru šķaudu atstāja mežos sapūšanai, bet tagad ir pat izveidojušās jaunas nozares, kas, nu, tā kā apakšu nozares mežsaimniecībai, kad viņi uzpērk zarus no mišstrādātājiem un tos sašķaudē, attransportē pie mums, un tādā veidā tas tā veidojas tas viņu biznesa. Subsidēto elektrostaciju ieguldījumu ekonomikā novērtēt ir visai grūti, jo trūkst aprēķinu. Kamēr vieni runā par daudziem tūkstošiem darba vietu, citi sūkstās piemēram par sadārdzinātajām lauksaimniecības zemēm dēļ subsidētām biogāzes stacijām, kuras turklāt mēdz arī saražoto siltumu pilnvērtīgi neizmantot. Šī ir nepieņemama situācija un jāveic skaidrs audits par šiem te ražotājiem, un ja viņi šo te siltumu neizmanto, teiksim, ekonomiskajai ražošanai, tad visticamāk šis te iepirkums tiks pārtraukts. Ekonomikas ministrija konkrētāk saprēķinas, kā izmaiņas varētu ietekmēt subsidētās elektrības nozari un kuri cietīs visvairāk, plāno sagatavot dažu nedēļu laikā. Elektrības stacijās investēta milzīga nauda, paļaujoties uz pašas ekonomikas ministrijas savulaik īstenoto atbalsta mehānismu. Nu, protams, ka staciju īpašnieki tik viegli nepiekāpsies un vajadzības gadījumā arī tiesāsies.